Jau trešo stundu es pa ielām apkārt maldos un klausos tramvaja un auto vārdos saldos. Tā pirms gadiem 80 dzejoja Aleksandrs Čaks. Diez vai šodienas troksnis un auto blīvums Aleksandra Čaka ielas tālajā galā raisītu līdzīgas poētiskas pārdomas. Tomēr kāds poētisks pieturs punkts šajā galā ir palicis, neskatoties uz pārciestajām dzīves grūtībām. Un tas ir ziedoņdārzs. Ļoti daudz stundas pavasaros un saulainās rudens dienās notika ārā. Mēs zīmējām ārā, mēs nācām ārā audzināšanas stundās, pasēdējām zālītē vai uz soliņiem. Šiem soliņiem pavadīti daži labi vakari un neslēpšu malkotas daži labs grādīgāks dzēriens. Tagad pēc daudziem gadiem to var atcerēties tie, kas sāk smēķēt varbūt pirmo dūmu šeit ievilk. Tā bija mums tāda reprezentāba vieta, kur mēs visi sastās vidusskolas absolventi, beidzot skolu vai kādos citos svētkos fotografējamies visi klasi. No 30. Gadiem, kad ierīkoju šeit dārzu, visi bija ļoti priecīgi, bet tomēr pēc kāda laika pilsētas valdes saņēma iedzīvotāji vairāk, daudz desmit iedzīvotāju sūdzību par to, ka vajadzētu ziedoņdārzu saukt īstenībā par dūmdārzu. Jo apkārtnē ir dietiekoši daudz rūpnīcu, piršu, kuras ar saviem skursteņiem rada nepanesam atmosfēru dārzā. Kamēr bija vecais dārznieks, tikmēr parks bija ļoti labā kārtībā. Viņš cauru dienu pavadīja parkā ar sarkanu lentu ap roku, ar spieķīti rokā, kuram nagla bija galā. Tad viņš visus papīrus sadūra uz to naglu. Un atkritu murniņā tos visi izmet. Un vispār viņi klausīja uz vārdu. Trūklaki bija vispār ļoti skaisti. Bija vardītes 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 vardītes bija. Un viņām no mutes nāca ūdens ar tādu līkumu. Un augšā dažādos augstumos nāca ūdens. Un vēl tur, kur tagad tie skaistie zīmējumi ap strūklaku ir. Tur bija ķirzaciņas arī no tāda paša metāla. Šajā apšņurkušajā namiņā bija paviljons, kur noslēpties no lietus. Viņš bija vaļējis, viņš bija izlikts skaistām flīzēm. No paviljona puses bija dāmu toalete, un vīriešu toalete bija tur no apstūri. Un šitas apaļais, pusapaļais tas izbūvējums priekšā, tā bija bufete. Skaistākā atpūtas vieta bija basēns. Ūdens visu laiku regulāri, protams, mainījās. Nezinu, kāda tehnoloģija tajā laikā bija, bet viņš visu laiku mainījās, viņš bija tīrs. Un tajā vietā, kur viņš notecēja, tur bija tāds padziļinājums. Un tad tajā padziļinājumā mēs tie lielākie bērni peldējām. Kāpēc Čakam vieta ir izvēlēta tieši šeit? Vai tev ir kāda versija? Kā mana kaimiņiene, izcilā grafiķa Aleksandra Junkera kundze, stāsta, nu jā, nolika jau tāpēc, lai viņš varētu vismaz palūkoties uz sava pudeles brāļa logiem. Tātad tā iznāk māja tur pretī? Jā, tā iznāk māja tur pretī. Un tā ir arī tava māja? Tā ir arī mana māja, jo es dzīvoju tieši zem Aleksandra Junkera. Mums bija pilnīgi vienā dzīvoklīša. No Aleksandra Junkera darbiem Straumēnos īpaši atzīmējam mazie kogrebumi, kas izdevumā nosaukt par vinjetēm. Kā nepārspēts paraugs, miņā liekams kogrebums grāmatas titullapai. Tas tīkams acī ar savām nosvērtām formām un sulīgumu. No Aleksandra Čaka raksta žurnāla Atpūta 1940. Gada 8. Martā. Tieši pretī maniem logiem 4. Stāvā pagalmājā dzīvoja Arturs Filipsons ar savu ģimeni. Un viena istabiņa tajā laikā viņš izīrēja jaunajam daudzsološajam aktierim Jānim Kubilim. Viņš man ir tāds vīriešu ideāls, jo viņš vienmēr bija ārkārtīgi uzmanīgs pret sievieti. Es redzēju, kāds viņš ir pret savu sievu, es tajā laikā biju tāds pusauģu mētēns, bet viņš arī pret mani bija ļoti uzmanīgs. Līdz 1996. Gadam es tur nodzīvoju. Līdz tam laikam, kad sākās dažādas problēmas ar saimniekiem. Tad man nekas cits neatlika, kā iet prom no tā dzīvokļa. Un man vienīgais notiekums bija, lai man sameklē dzīvokli, kas ir kaut kur te patuvumā. Šī skaistā ēka trešajā stāvā ilgu laiku dzīvoja
Edgars Liepiņš. Vēlāk viņš pārvācās uz čak jau uz citu galvu. Mīļo Edžiņ, atver logu, nes, nes pie manas sirds. Jā, Ziemeļnieks te dzīvojas, tajā mājā, kur ir staburaks. Viņa simtgadēji es vienkārši izveidoju raidījumu, tad, kad es vēl strādāju televīzijā. Kad smilšu graudiņš mas guļ nokritis uz grīdas, viņš ir tāds iesarkans no akmens grīdas augstas. Es viegli paceļu to aplūkot uz plaukstas. Es kādu likti ironiju, kas melnēs humoriņš, es teiktu, tas jau vairāk tāds Vonnegut stilā. Iela, kas būtībā ilgu laiku asociēja cilvēkiem ar vieglas uzvedības dāmām un respektīvi pērkamām sievietēm, bet saucās Čak vārdā, respektīvi dzeja. Uzdevums man bija uzgleznot Čak ielu priekš cilvēku, kad dzīvo Čak ielā. Bet viņš teica, uzgleznot Čak ielu, bet kaut ko tādu neredzētu. Un es biju samērā izmiss, jo tas bija sakojuši tekstu uz uzgleznot banānu, bet tādu, ko neviens nav redzējis. Ja? Un beigās es vienkārši no izmisuma ņēmu un Kārli nezinot to ielu nopludināju ar ūdeni. Pēc principa, kad nav cilvēku, nav problēmas. To gan kāds briesmīgs cilvēks ir teicis, bet nu, tas tā. Un tā es tā iztēlojos tad jauks svētdienas rītu, pēc tāda ļoti ilga un kārtīga lietus, vai ne? Es domāju, ka tā rīta gaisma šeit ir jūtama. Man ļoti patīk itāļu glaznotais Canaletto. Ar to arhitektūru un tiem atspīdumiem ūdeņos, viņš ir tik nomierinošs un tik jauks un visādā ziņā simpātisks. Nu, ar grēku plūdiem es te baidīt nevienu īsti negribēju. Un es domāju, it kā skaisti, bet diezgan baisi. Vienīgā seja šeit sanāca Artūrs Snips un tas pats uz sienas. Un tā, ka uzraksts ir aiz stūra, padaļai iznāca Snipārts. Es bieži pa viņu nesteigāju kājām. Čak jau man patika. Pirms apmēram mēneša, divos naktī, ka lija lietas un neviena nebija. Bet tas ir tās pastarpinās stāsts, jo es iznācu no lielā šķūņa, kur rāda filmas, un noskatījos David Lynch filmu, un man bija perfekta sajūta, ka tas ķinīts nav beidzies, viņš tikai turpinās. Atgriežoties pie stereotipiem, priekšstatiem pa šo ielu, pie Persils, uz stūru stāvēja tāda apaļīga smuka. Viņa vienkārši tur stāvēja, faktiski es nesapratu, ka viņa darba vietā. Godīgi sakot, tā ir mana vaina, es viņu izprocēju. Es gāju garām, un sieviete uz mani tā skatās. Es domāju, nu kā, vajag pasveicināt, viņa saka, labdien. Ne tālāk, es dzirdu, es mogu uz soļu. Un tiek saukti kaut kādi cipari. Bet man joprojām nekas nepieliec. Bet es jūtu, ka jo tālāk es eju, jo tie cipari krīt uz leju un paliek mazāki. Un pēc trešā kvartāla viņa nosauca kaut kādu ļoti zemu ciparu. Pēc tam nolamājās krieviski un pateica, ka es esmu baigais draņķis, ka es pat par tādu cenu viņu negribu. Arhitekta Ernesta Polis projektētajā īres namā ar veikaliem un fotodarbnīcu Čak ielā 67-69 kopš pagājušā gadsimta 20. Gadiem atradās arī kino. Vispirms kinoteātris Skala, tad ilgus gadus Plāzma, bet kino epopēju noslēdza Rīgas kinonams un kino kolizējs. 21. Gadsimtā kino piekāpās ienesīgākam biznesam, kas diemžēl kļūst par Čakmarijas ielas un visa centra firmas zīmi. Mēs atrodamies uz Aleksandra Čaka un Matīs ielas stūra. Tā ir vieta, kur faktiski Rīgas centrs tā kā beidzas un tā kā priekšpilsēta tā kā sākas, jo tas centra spožums manifestējies ir vairākos pamatīgos īres namos. Manais muguras ir Aleksandra Vanaga projektētais īres nams. Pa kreisi uz Matīs stūra ir cita īres nama ēka, šis ir pelēkais milzens. Tad pa kreisi no manas ir kokēka un pa labi ir Lāčuks. Tas ir nesen arhitekts Zanis Kalinks darinātais veikals, rotaļlietu veikals. Un viss šīs ēkas dīvainā veidā tiešām darina tādu ansambli, jo katra ir no savu laiku. Un katra arī izsaka materiālos formās to, ko arhitekts ir gribējis pateikt, ka šīs ēkas ir tiešām kvalitatīvas. Atēls izsaka visu, automašīnām pārblīvēta pagalma, bet tā nav tikai Čak ielas problēma, tas ir viss Rīgas centra problēma. Risinājums, kā mēs redzam, ir pagalma, kuros ir arī vieta atpūtai, pat bērnu raukumiem, kādiem zaļumiem, bet tas laikam ir tad, ja māja ir viena īpašnieka rokās, kurš arī izlem, ko darīt. Šajā vietā labais piemērs ir Aleksandra Čak iela 83-85.
Ežana Labas projektēta ēka, kas ir tagad pārvērsta no dzīvokļa nama par biroja ēku, un pagalmā ir vieta visam. Ziedoņdārs. Kaip kurš pilsētas kabatas tipa dārs, viņš sastāv no divām pusēm, no tās spožās un no Oderas puses. Mēs tagad esam Oderas pusē, parka iekšpusē, kas robežojas ar dzīvojumu ēku pagalmiem. Tad, kad parka ierīko 30. Gadu beigās, iedzīvotājiem radās vēlēšanās arī iziet uz parku, redzēt vairāk zaļumus, bet arhīvā mēs varam atrast tādu smalku saraksti, kur atsotic uz civilu likumu un tālāk Rīgas būnoteikmiem, ir atteikts izveidot šajos pretuguns mūros logus un izejas uz dārzu, tas ir tad pretēji tālāk likumdošanai. Tagadējā Ziedoņa namā šīs lietas ir atrisināts racionālāk un mūsdienīgāk. Kādreizies Apavu rūpnīcas vietā ir radies dzīvojamais namu komplekss, kurš vēl nav pilnībā apdzīvots, bet jādomā, ka līdzīgi nami varētu parādīties Ziedoņdārzu tūmā visai drīz, jo vieta, protams, ir teicama. Jūtos piederīgs šai vietai, jo esmu pabeidzis Rīgas 6. Vidusskolu 1969. Gadā. Ziedoņdārzs bija mūsu atbalsta vieta, nu, ko jūs varat iedomāties, pirmie skūpsti, arī kāds aliņš pēc veiksmīgi nokārtot eksāmeni. Nu, taisnība sakot, tā intīmākā vieta ir tuvāks Pārģeļu ielai. Šeit jau pie Čakielas tā bija pārāk pārskatām skatu arī skolotājiem. Un ar skolas absolventu tiesībām es gribētu pajautāt, kāpēc joprojām skolas fasāde ir balts laukums. Es saprotu reliģisko patriotismu, kas likt novākt Latvijas spējas ar ģērboni, bet kāpēc šeit nevarētu uzstādīt Latvijas Republikas ģērboni, kā tas ir izdarīts, piemēram, pie augstākās tiesas? Mums te sanāk tāds Rīgas 6. Vidusskolas absolventu salidojums. Tā ir 84. Gada fotogrāfija, kurā mēs redzam pieminekli visā savā krāšņumā, bet savukārt otrā uzņēmumā, kas ir mūsu klases, lieliskās klases izlaiduma bilde, piemineklis tā tad ir bojāts un nav vairs tāds, kā bija sākumā. Es atceros, tā toreiz bija tāda skaļa prāva, no rezonanses sabiedrībā bija liela. Mana vecāmāte kā advokāte tajā laikā laba un slavena, ja tā var teikt, viņa piedalījās šīs lietas izskatīšanā, viņa aizstāvē vienu no vainīgajiem, un es viņai vēl nesen parjautāju. Viņa teica, ka esot piemērots sots, nosacīts sots visiem šai lietā iesaistītajiem. Tas pirmais priekšstats, man liekas, cik es atceros, bija tāds, ka to piemnieklī nogāzuši kaut kādu ļaundaru ideoloģisku motīvu vadīt. Un, protams, tā doma bija, ka kaut kāda krieva nogāzuši šo piemnieklī. Man liekas, tāds viedoklis pastāvēja tanī laikā. Un tas bija diezgan liels pārsteigums, kad izrādījās, ka tie paši mūsu vietējie puikas, kas mācījušies 6. Vidusskolā un Grīziņkalnā dzīvo. Mana vecmāmiņa, kurai ir 85 gadi, vēl ir dzīva. Viņa ir artilērijas ielas bērns, dzimusi tur un augusi. Un vecais tēvs, ar ko viņa pēc tam aprecējās, ir Čaka ielas bērns. Un viņa stāstīja, ka šeit, tur, kur 6. Vidusskola ir, tur kādreiz Latvijas laikā bija slidotava. Kur tagad Ziedoņdārs ir, tur bija tāds parks un zvēru dārs, mēs šiet kaut kāds neliels. Pašā stūrītī bija avīžu kiosks, kurā viņi kā tagad atceroties sēdēļ viens ļoti jauks vecs vīrs ar milzīgu tējas krūzi priekšā. Viņi atcerās, ka uz tējas krūzes bija rakstīts saldu malku. Tallinas iela iezīmē pilsētas vēsturiskā centra robežu, bet tālāk sākas Grīziņkalna Republikas īpašumi. Nams Čaka ielā 136, ko 1913. Gadā projektējis Ernests Pola, šķiet vairāk iederas centra rajonā. 1922. Gadā, pēc atgriešanās no bēgļu gaitām Krievijā, otrajā stāvā no augšas apmetās vīs Raudas vecvectēva Jāņa Raudas ģimene. Es šeit piedzimu un uzaugu, mans brālis, un mēs vēl joprojām, mana vecmāmiņa vēl joprojām šeit ir. Šajā bildītē ir mans tēvs, varētu būt kāds 52. Vai 53. Gads, mans tēvs ar savu vecmāmiņu. Un šeit var redzēt, ka aizmugurē ir koka abūve, ar ko šī vieta bija ļoti raksturīga. Tajā laikā es dzīvoju augstu, un man bija pāredzams viss rajons no maniem augstumiem. Un tad es atceros, ka bērnībā man ļoti patika Ziemassvētkos un lieldienās vērot pareizticīgo ceremonijas, jā, jo viņi tur staigā ar svecītēm apkārtai teritorijai, un tur mūķenis dzīvo, un tas man likās ārkārtīgi interesanti. Manā bērnībā man ārkārtīgi patika tas, ka
tad, kad mamma sūtīja uz veikalu, tad tas aizņēma milzīgi daudz laika, tāpēc, ka katrā veikaliņā tirgoja kaut ko citu. Man ļoti patika, ka tu iegaļas veikalā, tad tu blakus iei maizes veikalā, blakus ir piena veikals, un tad tu tādu lielu, lielu tūri izēja pa visu savu rajonu. Gadus 20 atpakaļ man šķiet, koka abova nojauc, un tad sāk celt šīs mājas. Koki bija visapkārt, par ko man bija visvairāk žēl. Tur, kur tagad ir tie balkoniņi pretī, tur bija viena milzīga liepa līdz pat jumtam. Un es bērnībā man patika sēdēt uz palodas un vērot šo koku. Tur bija putnu ligzdes un tāds centrālais koks visā rajonā. Un tad, kad viņu zāģēja, es atceros sēdēju uz palodas un raudāju. Manu mīļo liepu zāģēja nost, tas bija skumīgi. Līdzās svētās triādības Sergijas sieviešu klosterim atrodas Rīgas 24. Pamatskola, tipiska 60. Gadu skolas ēka, bet skolas vēsture ir daudz senāka. Наша школа ведет свою историю с 1 мая 1891 года, когда здесь впервые появился приют для девочек. Этому способствовали большие усилия семьи Мансуровых. В 1892 году их дети, Екатерина и Наталья Мансуровы, начали строительство школы для девочек церковно-приходской. В этой школе учились девочки. Училось вначале 10 девочек, и воспитательницами у них были две женщины. Vēlāk te atvēra garīgo skolu un 12. Krievu pamatskolu. Padomju laikā no 66. septiņgadīgās skolas uz klosteru pusi nedrīkstēja pat paskatīties. Kaimiņa attiecības atjaunojās, kad Latvija atgūva neatkarību. Когда в 1993 году пришли вот сестры, конечно, немножечко ребят это напугало. Ну вот представьте, такие в черные, такие женщины пришли, да, никогда не видели ребят, они ходили в церковь до этого. Но я скажу, вот благодаря тому, что уже 14 лет мы дружим с монастырем, у нас, слава богу, нет никаких правонарушений в школе, да. То есть немножко сестры по-своему действуют на наших ребят очень положительно. Мы начинаем учебный год с молебна. И заканчиваем учебный год тоже молебном во славу, так скажем, чтобы ребята хорошо сдали текущий экзамен, особенно 9 классы. Начинаем учебный год также с окропления школы. К нам приходит батюшка Александр и, значит, освящает нам школу. Мы atrodamies līdzās vienam no pazīstamākajiem Latvijas uzņēmumiem atspirdzinošo grādīgo dzērienu flagmanim Latvijā, Latvijas balzāmam. Kopš 1900. Gada šajā vietā atradās spirta noliktavas un laboratorijas. Vēlāk 20. 30. Gados šeit tika ražot alkoholis dzērienu. Dzērienu ražošana turpinājās arī pēc otrā pasaules kara un, kā mēs zinām, arī līdz pat mūsdienām. Latvijas balzāms ir pazīstams ar daudziem saviem ražojumiem, bet acīm redzot, viens no pazīstamākajiem ir Allažu ķimelis. Plīst leģendas, ka šo dzērienu ir regulāri pasūtījusi lietošanai savā galmā Anglijas karaliene. Šī rūpnīca ir ne tikai ražojusi dažādu produkciju, bet apkārtējiem iedzīvotājiem saistījusies ar dažādiem nostāstiem. Cilvēki, kuri nav spējuši vai nav vēlējušies iegādāties alkoholu veikalā, šo alkoholu mēģinājuši kaut kādā veidā iegūt no rūpnīcas zem rūpnīcas žoga, parokot caurulītes un caur šīm caurulītēm, iegūstot alkoholisko dzērienu. Šis ir nams, ar kur sākās man ienākšana Rīgā. Te dzīvoja man Rīgas tante, un ja paskatītos uz augšējo lodziņu pie pirmās ieejas, tur kādreiz bija tāds mazs putnu būrītis, kurā putnas baroja mans tantes draudzene Hermīna. Hermīnas tante bija ļoti smalka kundze. Viņa kādreiz bija strādājusi par sanitāri kara hospitālī un bija kopus Annu Saksi, kādreiz viņu atceros. Un otrs, kas man palicis prātā, Hermīnas tante padomju laikā naudu pelnīja šujot priekšautus un naktskrekls. Šis ielas gals kādreiz saucās Pionieru iela. Man paši padomju laikā kādreiz pārsteidz, ka kā var būt Pionieru iela, kuras nosaukums jau nāk no 19. Gadsimta. Un tikai vēlāk es sapratu, ka tie ir pionieri, kuri ir visos laikos pionieri, es tie pirmatklājēju. Marijas ielas 132. Namu Veselis izmantoja par prototipu namam savā romānā. 1900, no apmēram 30. Gadā viņš rakstīja romānu Dienas krusts, romānu Gaita,
norisinājās vienas dienas laikā. Visi tie nams modās piecos, cilvēki izklīda pilsētā un pēc tam vakarā atpakaļ saplūstot namā notika traģēdija. Un visas dienas gaitas bija tās, kuras radīja šo traģēdiju. Šis te lielais nams uz pilsētas un nu, ārpilsētas robežas, nams, ap kuru bija lieli tukši klajumi, kļuva par pilsētas centru, kurā dzīvoja cilvēki, nu, sākot no ostas strādniekiem un līdz pat departamentu direktoriem, kurā parādījās visa pilsētas sociālā struktūra. Čaka iela ir ļoti labi pazīstama, bet šī Čaka iela nav iemīlēta. Tā ir bijusi manā bērnībā un jaunībā viena no lielākām ielām, ko es esmu redzējis. Augdams priekšpilsētā, kur bija ielas salīdzināši mazākas. Varbūt neiesim uz krogi, iesim grāmatveikalā. Iesim vēsturē. Tā. Mūsdienu Čaka ielas, agrāk Marijas iela 72. Numurā pastāvēja spiestuve, kurā vismaz noteikti kādu laiku tika drukāts pazīstamais lielais izdevums sociāldemokrāti. Diemžēl mēs neatradām sociāldemokrāti, bet šeit es atradu sociāldemokrāta galveno oponentu Zemnieku savienības izdevuma Brīvā zeme. Un vēl ir arī Svari. Jā, Svari ir viens no sava laika pazīstamākajiem humoru, satīras žurnāliem. 20. 30. Gados satīriķi ļoti asi vērsās pret negācijām politiskajā dzīvē, tāpat kā mūsdienās, varbūt pat daudz asāk. Bet re, tas ir aktuāli. Sastiķētais budžets. Šinīs dienās Saimā ienācis 25. Gada budžets. Budžets sabalansēts bez iztrūkuma. Šveicars. Kā jūs tāds lupatājs te nākat Saimā? Budžets, ko es tāds tiku pieņemts pašā ministru kabinetā? Gluži kā mūsdienās. Re, man ir viens čaks. Zejolis. Nu, kāpēc es nevarētu būt par Čaka ielu nakts pilsētā? Aiz mana loga nesmāršo ne rezētas, ne bišu pilnas liepas, bet sētā sasviestas kā malka vecas auto gumijas un riepas. Jau pazīstamajā mājā pie Ziedoņdārza iepretim Čaka piemineklim, ēkas pirmajā stāvā atrodas mūzikas instrumentu un dāvanu veikali. Patīkamas ērtības, ja zin, ka mājā dzīvo mūziķi Andris Skuja un Juris Kulakovs. Šai mājā kādreiz arī daudz ciemojās Čaks. Un ir tāds, ka šīs Čaka piemineklis ir šeit tieši tādēļ, ka šai mājā dzīvoja viena no Čaka mīļotajām sievietēm. Rudens jau ielās un parkos, bet manī tāds gurdums, ka nespēju vairs es pat riekstu sev pārkost, liekas par daudz, tas man ciets un glums. Jā, es komponēju pie klavierēm, kuras, starp citu, nav pārāk sen nav skaņotas, jā, bet tas man it kā tik ļoti netrauc. Bet klavieres, ar kurām es lepojos, jo tas ir Kļaviņš Rīga, 30. Gadu klavieres, ar lielisku mehāniku, atšķirībā no lētajiem mūslaiku pianīniem. Čaks, Ziemeļnieks. Ziemeļnieks, jā. Viņš ir viens no Veidenbauma sekotājiem, jeb mantiniekiem. Atkal mūzika, mūzika lejas un kā viļņi uz atvaru nes. Gudrās runas un godīgās sejas atkal pametis nākušie es. Runājot par tām meitenēm, kuras stāv uz ielas vakaros naktīs, tad tur tas arī ir ārkārtīgi sirsnīgi. Man ir nācies, ejot naktī uz veikalu, aprunāties. Un tā tas ir.
Tur arī ir bijuši daži interesanti piedzīvojumi. Piemēram, viena meitene man aicināja, piedāvājās, un otra teica, krieviski tas viss notiek, tas neaiztiec muzikā. Viņas piedāvājās abas par pusce. Tad vien citu reizi lielā sirsnībā vien latviešu meiteni teica, cik viņai ļoti patīk pērkonis, un ka viņas meitiņa arī dzied. Un es lepojos ar to, ka es dzīvoju faktiski tieši pretī Čaka piemineklim, tā arī es visiem saku, pretī Čaka galvai. Tā ir viena no, manuprāt, trim galvenajām Rīgas artērijām – Čaka, Brīvības un Valdemārijas.